Šovakar ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām 2. Mūzes grāmatā 19. Nodaļā, kur no 1. līdz 6. panta ir rakstīts tā. 3. mēneša 1. dienā pēc Izraēla dēlu iziešanas no Ēģiptes viņi nonāca Sīnaja tuksnesī. Viņi devās ceļā no Refidīmas un nonāca Sīnaja tuksnesī, apmetās tuksnesī, un tur Izraels uzcēla nometni kalna pakājē. Tad Mozus kāpa pie Dieva, un kungs sauca uz viņu no kalna. Tā saki Jēkaba namam, stāsti Izraela dēliem. Jūs redzējāt, ko es darīju ēģiptiešiem, ka es jūs nesu uz ērļu spārniem un atvedu pie sevis. Un tagad, ja jūs man klausīt, klausiesiet un turēsiet manu derību, tad no visām tautām jūs būsiet mans īpašums, jo mana ir visa zeme. Jūs man būsiet priesteru valsts un svēta tauta. Saki šos vārdus Izraēla dēliem. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dievs vienmēr ir un paliek nemainīgs. Tas pats vakar, šodien un rīt. Taču tas, kā mēs cilvēki par Dievu runājam, kā mēs viņu iztēlojam, kāds mums par viņu ir priekšstats, tas gan mainās. Tas mainās mūsu dzīves laikā, un tas mainās cilvēces vēstures gaitā. Un Bībele ir grāmatas, kurās mēs šīs izmaiņas varam ne tikai pamanīt, bet nopietni ar tām nodarboties un tās studēt. Atcerieties, ka tur pašā sākumā ir viens vīrs vārdā Abrahāms, kurš piedzīvo kaut ko, ko šodien mēs saukt par Dieva klātbūtnes pieredzi. Dievs viņu satiek. Sapnī vai realitātē to mēs precīzi nezinām. Katrā ziņā Abrahāms vēstīja, ka Dievs ir viņu uzrunājis un apsolījis daudz pēcnācējus un labu dzīvi zemes virsū. Dabiski, ka Abrahāms sāk turēties pie šī Dieva, un tādā veidā rodas tas, ka mēs sakam, tas ir Abrahāma Dievs. Tas ir Abrahāma Dievs. Dievs, kurš ir pievērsts vienam cilvēkam un arī vēl viņa ģimenei. Iztēlojoties šo Dievu, mēs redzam, ka tas ir viens ļoti personisks un visnotaļ šaurs Dieva tēls. Kaimiņiem ir citi dievi, Abrahāmam viņējais. Cilvēki pilsētās pielūdz daudzus dievus, bet Abrahāms šo vienīgo, jo tas ir Abrahāma Dievs. Taču ar to viss nebūtu nebeidzis. Šodien dzirdētais lasījums no 2. Mūzes grāmatas mums rāda jauna pakāpiena sākuma. Dievs, te vairs nav tikai kāda atsevišķa cilvēka Dievs. Vai orientēts uz kādu atsevišķu dzimtu vai cilti, Dievs, kā to dzirdējām, par savējiem ir izvēlējis veselu tautu, vienu lielu tautu. Jūs man būsiet priesteru valsts un svēta tauta. Viņš šo tautu ir atbrīvojis no kalpības jūga, no Ēģiptes verdzības, ko tik viņš nav darījis tiem ēģiptiešiem, vai ne? Un apsolījis vest tos uz kādu skaistu brīnumainu zemi, uz apsolīto zemi, kura kļūs par šīs tautas zemi. To, ko mēs dzirdējām, šis stāsts ir apliecinājums, ka Dievs ar šo tautu slēdz derību, kā Bībelē teikts. Dievs ir izvēlējies šo tautu par savu īpašumu. Viņus viņš aizsargās, bet pretī viņš sagaida un arī uzliek par pienākumu, ka cilvēki ievēros noteikts reliģisks un ētisks noteikums un likums. Un tūdaļ pēc 19. nodaļas, no kuras mēs šo stāstu šodien dzirdējām, sekot tas garais stāsts par to, kā Mozus saņem 10 baušļus, kuri kļūst tā teikt par Izraēla tautas pamatlikumu jeb konstitūciju. Dievs vairs nav tikai Abrahāma, šīs tautas ciltstēva Dievs, bet Dievs ir Izraēla Dievs. Viens liels tautas Dievs, tautas, kuru veido 12 ciltis. Citām tautām ir citi dievi. Un šajā brīdī Bībele nemaz neiebilst, ka tas tā ir,
un ka tā ir pilnīgi tīra patiesība, ka vienām tautām ir viena dieva un citām citi. Bet Izraela tautai šis dievs. Bībel neko nesaka tam pretī, ka patiešām reāli eksistē Bāls un Aštarte, Marduks un Ozīris, visi šie senie dievi, tie patiešām ir īsti un patiesi un nav nekādas iedomas vai fantāzijas. Taču ir viena lieta. Izraelieši nedrīkst viņus pielūgt. Pielūgt viņi drīkst tikai savu pašu dievu. Tikai tam viņi drīkst kalpot, tikai tam viņi drīkst upurēt, tikai no tā viņi drīkst prasīt un lūgt palīdzību, jo tikai šis dievs ir viņu dievs, tie pārējie nav. Un šis princips darbojas arī pretēji. Nevienam citam, kā tikai izraeliešiem, nav tiesība pie šī dieva vērsties, jo viņš ir tikai un vienīgi bez kāda izņēmuma Izraela tautas dievs. Nu, šāds dieva tēls vairs nav egocentrisks, tāds tēls, kas pievērsies tikai vienam konkrētam individam, bet etnocentrisks, pievērsies kādai noteiktai grupai vai kādai noteiktai tautai, šai gadījumā Izraela tautai. Taču arī ar to vēl viss nebeidzās, pie tā Bībele nepaliek stāvam, jo ja tas tā būtu vēl šobaldien, tad mēs Latvijā te pielūgtu Māru un Pērkonu, Vācijā Toru un Odinu, vai varbūt Jupiteru, vai Marsu, vai Diānu, romiešu dievus, ja viņa impērija būtu tik tālu izplatusies, ka sasniegusi arī mūsu jūras krastus. Taču, kā zināms, tas tā nav. Viss ir attīstījies citādāk. Jo jau vecā derībā ir stāsti, kuri liek mums nojaust, ka dievs nav tikai vienas vienīgas tautas dievs, bet gan, ka dievs ir orientēts arī uz citiem cilvēkiem un citām tautām, pievērsies daudz plašākam cilvēku lokam, nekā tikai no 12 ciltīm veidotai Izraela tautai. Jo kaut kad, un pēc kāda ilgāka laika, tā sauktās Bābeles trimdes laikā vecā derībā, pēc daudziem simtiem gadu, kopš notika tie notikumi, par kuriem šodien es nolasīju no otrās Mozes grāmatas, parādījās kāda teologi, kuri pauda to laik nedzirdētas un jaunas idejas. Viņi teica, ka vispār ir tikai viens dievs. Tas dievs, kuru pielūdz Izraels un kurš Izraela tauta ir izvēlējis par savu tautu, ir vienīgais un patiesais dievs. Citu nav. Ir tikai viņš, viens vienīgs. Pārējie ir feiki, darinājumi no koka, akmens un metāla, labākā gadījumā skaista tevniecības mākslas darbi, statujas. Tiem nav nekāda sakara ar dievu. Jo mūsu Dievs, tā teica šie teologi, ir neredzams. Viņu nemaz nevar nec redzēt, nec attēlot, jo Dievs dzīvo visaugstākajās debesīs, viņš ir vienīgais Dievs. Un šie teologi, šie celmvauši toreiz radīja absolūtu jaunu, nekad vēl nedzirdētu, nepiedzīvot izpratnu un ideju par Dievu, kas gāja pilnīgi šķērsām ar visām līdzinējām atziņām un pieredzēm. Un to vēlāk nosauca par monoteismu. Par mācību, ka vispār ir tikai viens vienīgs dievs, un citu nemaz nav. Šis arī ir tas dievs, ar kuru Izraela tauta nosveic derību. Šī dieva templis atrodas Jeruzalemē, Cijānas kalnā, un laiku beigās cilvēki no visām tautām un valstīm, kā Bībelē teikts, pulcēsies vienā milzīgā svētceļojumā uz šo Cijānas kalnu, lai pielūgtu šo dievu viņu lielajā templī. Dievs, kuru iztēlojās šīs jaunās domāšanas un ticības cilvēki bija ļoti iekļaujoši, daudzus aptveroši un tomēr joprojām visnotaļ etnocentrisks, joprojām pamatā orientēts uz Izraela tautu. Centrā atrodas šī tauta, šī Izraela tauta un pār visam Jeruzalem, Cijāns kalns, tas atrodas visa centrā, jā, visas garīgās pasaules un ticības centrā. No tā viss sākās un tur viss piepildās. Taču 500 gadus apmēram pēc šīm lielajām pārmaiņām, 500 gadus pēc šīs grandiozās reformācijas, kas uz visiem laikiem mainīja cilvēku izpratni par Dievu, šajā tautā piedzima kāds Jēzus. Viņš piedzima un auga, un līdz savam galdnieku amatam, līdzās tam mācījās arī lasīt un izprast Bībeli. Un kļuva par visticamākais rakstu mācītāju un iespējams piederē arī pie farizēja novirziena. Viņš izauga un mācījās
šajā kādreiz jaunajā, bet tad jau nu jau apmēram 500 gadu vecajā domāšanā un ticībā. Un šim Jēzum bija atkal apsavūt jauna un nedzirdēt izpratni, pieredzi un ideju par Dievu. Ļoti orģināli, un tobrīd viņš ar šo ideju bija tāds vienīgais. Jā, Dievs ir debesu ķēniņš. Viņš dzīvo visaugstākās debesīs, bet tajā pat laikā viņš ir arī ļoti tuvs, ļoti mīlošs. Jēzus viņu sauca vārdā Abba, tā kā teituks, papiņš, vistuvākais. Un šī tēva mīlestība nav ierobežot tikai uz kādu konkrētu cilvēku grupu vai tautu, arī nebūt ne tikai uz labiem un pareiziem un visādā ziņā atbilstošiem cilvēkiem. Jo Jēzus teica, ka Dievs ļauj savai uzveikt pār ļauniem un labiem un liek vietumu līt pār taisniem un netaisniem. Dievs nešķiro mūs pēc personības, rakstura, nācijas vai reliģiskas piederības. Un kā piemēru šai jaunajai Dieva izpratnē Jēzus stādīja priekšā gan samarieti, kurš jūdiem bija ķecers un neticīgais, gan romiešu centurionu, par kuru Jēzus teica, ka viņš ne pie viena Izraēlā nav redzējis tādu ticību, kā šajā romiešu militāristā. Jēzus uzsver, ka Dievam neko nenozīmē pareiz liturģija vai pareiz konfesija, bet gan tas, vai cilvēks ir mīlestības satverts un šo mīlestību savā dzīvē arī īsteno. Tikai tas skaitās, vai cilvēks ir mīlestības satverts un vai viņš šo mīlestību īsteno. Jo augstākais balsus, par ko Jēzus teica, ka tas ir augstākais, labāks par visiem citiem, lielāks par visiem upuriem, ir mīlestība. Mīlestība uz Dievu, uz šo lielāko mērogu un visas būtības pamatu, un mīlestība uz līdzcilvēkiem, un mīloša apiešanās pašam ar sevi. Mīlu Dievu un savu tuvāko kā sevi pašu. Šis Jēzus izraisīja grandiozu reformāciju, kas uz visiem laikiem mainīja izpratni par Dievu un visu realitāti. Tas radīja absolūti nedzirdētu un nebijušu uz visu pasauli orientētu Dieva izpratni. Un vēl tikai dažus gadus vēlāk apustuls Pāvils bija tas, kurš vēl vairāk sarāva robežu starp Izraēlu tautu un pārējo pasauli un aiznes jauno ticību vienam Dievam jau aiz Izraēlu tautas ietvaru, gan tuvajos austrumos, gan Eiropā. Šodien kādi domā, ka Dieva izpratnei ir jāpaplašinās vēl vairāk, jo mēs dzīvojam laikā, kurā tā kā vēl nekad iepriekš esam ciešos kontaktos ar visdažādāko kultūru un reliģiju cilvēkiem. Par citām reliģijām un to praksēm mēs jau esam ne tikai kaut kur kaut ko dzirdējuši, bet daļu no tā jau sastopam savās ikdienas gaitās. Un daudzi nonāk pie svaidziena, ka cilvēki, kuri piedar citām reliģijām, Dievu meklē tikpat nopietni un pret līdzcilvēkiem attiecās ar tādu pašu mīlestību un respektu, kā daudz kristīgi cilvēki. Viņu varbūt Dievu nosauca citos vārdos, taču izšķiroši tomēr ir, vai viņi ir mīlestības satverti un vai viņi šo mīlestību īsteno. Stingri sekojot Jēzus sacītajam, mums ir jāatzīst, ka viens musulmans vai hinduists vai ateists, kurš pret saviem līdzcilvēkiem attiecās ar mīlestību un respektu, Dievam varbūt ir tuvāks nekā viens kristietis, kuram Dieva vārds gan daudz ir mutē, bet kurš ikdienā dzīvo citus cilvēkus nicinošu, noraidošu un nemīlestības pilnu dzīvi. Bet kā tad paliek ar izredzētību? Vai tad Dievs nav izredzējis vienus un malā atstājis citus? Vai tad Izraels nav vairs Dieva izredzētā tauta? Vai Dievs būtu mainījis savas domas un nomainījis savu tautu pret ko labāku? Izrādās, ka nē. Dievam joprojām Izraels ir izredzētā tauta. Tie ir mūsu cienījamie vecākie brāļi un māsas, kuri šajā lielajā ģimenē ir bijuši daudz agrāk nekā mēs.
Jo beigu beigās tie bija viņi, kas pirmo reizi uz šīs planētas nonāca pie domas, ka ir tikai viens vienīgs Dievs. Un šī Dieva gribu sāka mēģināt vilkt kopā vienā vārdā, un šis vārds ir mīlestība. Tieši izredzētā tauta bija tā, kuras vidū bija cilvēki pirmie šajā pasaulē, kuri to aptvēra un sāka īstenot. Taču Dieva mīlestība iet daudz tālāk. Dieva izredzētība nenozīmē, ka vieni tiek izredzēti un citi pazudināti. Dievs ir par savējiem izredzējis pilnīgi visus cilvēkus šajā pasaulē, jo visiem cilvēkiem ir nepieciešama mīlestība ar pirmo elpas vilcienu, un katrs cilvēks ir spējīgs mīlēt. Dieva mīlestība ir tik liela, ka tā paliktu pāri arī tad, ja to satvērtu visi šīs pasaules cilvēki, ka tā piepildītu visas zemes malas un visatālākos tās nostūrus, jo tā plūst un plūst, un tai nekad nav beigu, tā nekad nemitas. To sakot un pārdomājot gan ir jāatzīst, ka daudzajādā ziņā šīs domas ir iešana pret straumi. Pret straumi, kas atrodam arī Bībelē. Jo taču Bībelē, tīpaši vecajā derībā, ir ļoti skaidri teikts, ka Dievs tieši šo vienu tautu ir izraudzījis. Vai tad ne to mēs dzirdējām šodien lasījumā no vecās derības? Ka citas? Nē, tikai šo vienu. Un ka Dievs dod priekšroku šai vienai īpašajai tautai, vispārējo tautu priekšā. Ka ir taču kādi īpaši izcelt un izredzēt, un tie, kas tā malā. Bet ziniet, kas ir paradoksāli? Ka mums tieši vajag iet pret straumi. Un sekot Jēzum, kurš, piemēram, Kalns prediķī tieši to dara, kad viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir teikts, tev būs savu tuvāko mīlēt un ienaidnieku ienīst. Bet es jums saku, saka Jēzus, mīliet savus ienaidniekus un aizlūdziet par tiem, kas jūs vajā. Redziet, tas trakums ir, ka Jēzus pats gāja pret straumi, kas atrodam Bībelē, jo Bībelē ir atrodams dažādas traumas. Un starp citu, mīlēt savus ienaidniekus, tā nebūtu nav tā pati noteicošā straume lielā daļā Bībeles. Es pat teiktu, ka aicinājums mīlēt savus ienaidniekus iet pretī Bībelē vai vismaz lielai tās daļai. Jo toreiz Mozes laikā, piemēram, ienaidnieki, nu tie jau nebija nemaz tādi īsti cilvēki. Tos jau vajadzēja no visas ir cienīst un priecāties, ka tie iet bojā, vai tad ne tā? Otrā Mozes grāmatā mēs lasām, ka Mozes un Izraēla dēli dziedāja kungam dziesmu. Es dziedāšu kungam, jo viņš augsti un augsts, ir zirgus, ir jātniekus iemet jūrā. Viņa labākie ratu braucēji noslīk niedru jūrā. Dzīve tos apklājusi, dzelmē, kā akmens tie nogājuši. Tava labā roka, kungs, sadragā naidnieku. Ne, nu, joprojām, protams, priecājoties, ka ebreju tauta atbrīvojās no verdzības, mēs arī tomēr esam spiest jautāt, bet kā tad tur palika ar tiem tūkstošiem faraonu karapūkiem, kas gāja bojā jūras dzelmē? Nu, vai tad viņi nebija cilvēki? Vai viņiem nebija ģimenes, bērni, vecāki, draugi? Un vai patiešām mēs varam priecāties kaut vai par vienu uzvaru kaut kādā karā, kur vieni uzvarējuši tāpēc, ka iznīcinājuši citus? Vai tiešām mēs varam priecāties par to? Dievs, kuru attēlo vecā derība, lielos vilcienos ir ļoti karēvīgs. Viņš Izraēla bērnus savu izredzēto tautu izved ne tikai no verdzības, bet arī ved viņus jaunā zemē, kuru tiem dāvā. Taču no mūsdienu perspektīvas skatoties, problēma ir tajā, ka šajā zemē jau dzīvo kādi cilvēki, kur nebūtu nav pārvaimīgi, kad uzrodās sveši ļaudis un viņiem vēlas atņemt to tīrums un valkus, pilsētas un ciems, kurus tie paši ir būvējuši un kopuši un tajos dzīvo. Taču Dievs, kuru tēlo daļa vecās derības, daudz neklīrējas. Apsolītās zemes līčinē iedzīvotāji ātri tiek izkaust ar visām saknēm, vai no ar Dievu atbalstu, vai Dievs to izdara pats. Un redzēt šie karu stāsti,
kuros Dievs pavēla pilnībā iznīcināt ienaidniekus un nevienu neatstāt dzīvu, šie stāsti vairs tā kā nevienu no mums īpaši neiedvesmo. Un šķiet šie stāsti mūsu ticībai nespēja vairs kalpot. Ja nu vienīgi tādi šausmu stāsti, kuri vēstī par to, par kādiem cilvēkiem mums ir jāuzmanās nekļūt. Un tad es domāju, ka varbūt Bībelē daudzi stāsti, kurus līdz šim esam uztvēruši kā tādus iedvesmojumu un tādu pamudinājumu dodošus, varbūt daudzi šādi stāsti ir nevis par to, kādiem mums ir jābūt, bet par to, kādi mēs ne pie kādiem apstākļiem nedrīkstam kļūt. Varbūt tieši tas ir krusta paradox, ka no sākuma raugoties krustā sistajā šis tēls mums uzdzen asins atriepties un likt citiem piedzīvot to, ko tie nodarījuši Jēzum un mums. Bet mirkli vēlāk šis tēls kļūst par atgādinājumu nekad nenonākt līdz atriebībai, vajāšanai, citu istumšanai, nicināšanai, nerespektēšanai, jo mēs redzam, ar ko tas beidzis. Un varbūt vienīgā cīņa, kurā krusts mūs aicina, ir cīņa ar krustā sitējiem. Netolerances netolerēšana un nepaciešana. Tajā pat laikā rūpīgi sekojot, vai šīs cīņas karstumā nedaram citiem ļaunu ar ļaunu. Jēzus mums ir mācījis, ka runa nav par kādu priekšrocību iegūšanu, par kādas pozīcijas ieņemšanu vai pārākumu apzināšanos, bet par izlīgumu un izvīdzināšanos. Viņa sludinātā Dieva valstība ir tāda esība, kurā notiek izlīgums. Jo, ja izredzētība nozīmē, ka Dievs vienus mīl, bet citi viņam ir vienaldzīgi, tad tam nav nekāda sakara ar to Dievu, par kuru runā Jēzus, ar šo mīlošo, ar abu. Un mēs zinām, ka vienmēr tad, kad kādi domā, ka viņi ir izredzēti, bet citi nav, vienmēr tad, kad mēs tā domājam, tad tas noved nevis pie kaut kā labāka, bet pie bieži fatālām sekām. Ja kādā brīdī es sāku domāt, ka man ir tiesības ar citiem izrīkoties citādāk nekā ar tiem, kurus es mīlu vai kuri mīl mani, tad tas nekad pie laba galva nenoved. Tāpēc varbūt mūsu kristīgā cilvēka pienākums ir neiet līdz visām straumēm, kuras atrodam Bībelē, ņemot tās par baudu patiesību, ko vien burtiski izlasam, bet gan aptvert un satvert Bībeli caurstrāvojošo Dievu atklāsmi. Un Dievu atklāsmi Bībelē ir tā kā tāda no sākuma maza tērcīte, kas vēlāk pieņemās spēkā un beigās kļūst par varenu upi, kas mūs visus grib nest uz apsolvīto zemi, no kuras vairs neviens nebūs jāizdzen, jo tajā mēs visi būsim vienlīdz kopā. Ja šī varenā straume, šī Dieva atklāsuma, kas caurstrāvojās visai Bībelē, tā tiecās no ekskluzivitātes uz inkluzivitāti, proti no izredzētības, kas izredz vienus, bet citus nē, pie izredzētības un pārliecības, ka Dievs mīl visus cilvēkus bez izņēmuma un katram vēlas dot labāko. Man šķiet, nav nevienas vēl svētākas grāmatas, nevienas vēl skaidrākas grāmatas, kā Bībele, kur ataino šo Dieva atklāsmes procesu, šo virzību, šo kustību, kas reiz sākusies, vairs nekad nevar apstāties. Un tāpēc mums ir vienkārši jāiestājās par šo procesu, jāuzņem sevī šī izlīguma un izvīdzināšanas gars, jātic un jāuzticās Dieva atklāsmē, kas atklājusies Jēzū visvairāk un visspilgtāk no visiem tieši Jēzū. Un varbūt arī te iezīmējas kādas jaunas, līdz šim nedzirdētas un neiespējams un neaptverams, bet grandiozas reformācijas nojautas. Mīlošais tēvs
kurš mīl visus savus bērnus, rada telpu. Rada telpu, kas šobrīd ir vēl tik maza, tik nedaudz vietā šajā pasaulē. Telpu, kurā ik viens var justies droši, kur ik viens var būt tas, kas viņš ir, pavikdams un augdams mīlestībā un cieņā pret visiem pārējiem. Un kādreiz šī telpa piepildīs visu pasauli. Tāreiz būs visās vietās un visos cilvēkos, jo tad Dieva valstība būs atnākusi. Tad viņa būs piepildījusi visu, kas ir. Mēs esam šajā virzienā, šajā procesā. Mēs esam tam klātesoši. Arī mēs varam būt daļa no tā visa. Un par to liels prieks. Āmen.